Aleksandrs Kuprinis, Zilonis. Mazā meitenīte ir sasirgusi, katru dienu pie viņas nāk ārsts Mihails Petrovičs, kuru viņa pazīst jau ļoti sen. Dažreiz tas atved līdzi vēl 2 ārstus, kas ir sveši. Tie pagriež meitenīti gan uz muguras, gan uz vēdera. Kaut ko klausās, pielikuši ausi pie augumiņa. Pavelk lejup acu plakstiņus un skatās. To darot, dakteri cienīgi šņākā, sēstiem ir bargas, un tie savā starpā sarunājas nesaprotamā valodā. Pēc tam no bērnistabas pāriet uz viesistabu, kur viņus gaida māmiņa. Pats galvenais dakteris, gara auguma, sirms ar zelta brillēm, viņai kaut ko nopietni un ilgi stāsta. Durvis nav aizvērtas, un meitenītē no savas gultiņas viss redzams un dzirdams. Daudz ko viņa nesaprot, tomēr zina, ka runa ir par viņu. Māmiņa lūkojas ārstā lielām nogurušām saraudātām acīm. Atvadoties, galvenais dakteris skaļi saka: tikai neļaujiet garlaikoties, izpildiet visas viņas iegribas. Ai, dakteri, bet viņa nekā nevēlas. Nu, es nezinu. Atcerieties, kas viņai patika agrāk. Pirms slimības, rotaļlietas, kādi kārumi. Nē, dakteri, viņa nekā negrib. Nu, papūlieties viņu izklaidēt, kaut jau kā. Dodu jums goda vārdu, ja izdosies viņu sasmiedināt, uzjautrināt. Tās būs labākās zāles. Saprotiet taču, ka jūsu meitas slimība ir vienaldzība pret dzīvi. Tas arī viss, uz redzēšanos, kundze. Mīļā Naģa, manu mīļo meitiņu, māmiņa saka, vai tev nekā negribas? Nē, māmiņa, man nekā negribas. Vai gribēs tavā gultiņā sasēdināšu visas tavas lelles? Noliksim atzveltnes krēsliņus, dīvānu, galdiņu un tējas servīzi. Lelles dzers tēju un runās par laiku un savu bērnu veselību. Paldies, māmiņa, man negribas, man ir garlaicīgi. Nu labi, manu meitiņu, lai paliek lelles. Varbūt pie tevis paaicināt kaķu un mazo žeņu. Tev taču viņas tik mīļas. Nevajag, māmiņa. Tiešām nevajag. Es it neko nevēlos. Man ir tik garlaicīgi. Vai gribi? Es tev atnesīšu šokolādi. Taču meitenīte neatbild un skatās griestos stingām skumjām acīm. Viņai nekas nesāp, nav pat druģa. Tomēr viņa jo dienas jo kļūst vājāka un vārgāka. Lai ar viņu dara, ko grib, viņai viss vienalga un nekas nav vajadzīgs. Tā meitenīte guļ caurām dienām un caurām naktīm, tik klusa, tik skumja. Dažreiz uz pusstundu iegrimst snaudā, taču arī sapnī viņai rādās kaut kas pelēks, ilgs, garlaicīgs, kā rudens lietus. Kad stāv atvērtas bērnistabas durvis uz viesistabu un no turienes tālāk uz kabinetu, meitenīte redz tēti. Tētis ātriem soļiem staigā no viena kakta uz otru un bez mitas smēķē. Dažreiz viņš ienāk bērnistabā, apsēžas uz gultiņas malas un lēnām noglauda Naģas kājas. Tad pēkšņi pieceļas un aiziet pie loga. Lūkodamies laukā pa logu, viņš svilpo kādu melodiju, taču pleci viņam trīc. Pēc tam tētis ar skubu pieliek mutautu pie vienas acis, tad pie otras un itin kā noskaities aiziet uz savu kabinetu. Pēcāk atkal skraida pa istabu un vienā laidā tik smēķē. Un kabinets no tabakas dūmiem top gluži zils. Kādu rītu meitenīte pamostas mazliet mundrāka nekā parasti. Viņa kaut ko ir redzējusi sapnī, bet nekādu nevar atcerēties, ko īsti. Un ilgi un vērīgi lūkojas mātei acīs. Vai tev ko vajag? Māmiņa vaicā. Meitenīte piepeši atceras sapni un čukstus saka, kā uzticot noslēpumu. Māmiņ, vai es varu dabūt ziloni? Tikai ne jau to, kas uzzīmēts bildītē. Vai varu? Protams, manu meitiņu, protams, ka vari. Viņa iet uz kabinetu un pasaka tētim, ka meitiņa grib ziloni. Tētis tūdaļ velk mugurā mēteli, liek galvā platmali un neskur aizbrauc. Pēc pusstundas viņš atgriežas ar skaistu, dārgu rotaļlietu. Tas ir liels, pelēks zilonis, kurš pats skurina galvu un vēcina asti.
Zilonim uz muguras ir sarkani segli, un uz segliem uzlikta zeltota telts, kurā sēž 3 mazi vīriņi. Taču meitenīte uz rotaļlietu lūkojas tikpat vienaldzīgi, kā uz griestiem un sienām, un vārā balsī saka: Nē, tas nepavisam nav tāds. Es gribēju īstu, dzīvu ziloni, bet šis taču nedzīvs. Naģa, tu tikai paskaties uz to, tētis saka. Mēs ziloni tūlīt uzvilksim, un viņš būs gluži kā dzīvs. Ziloni uzvelk ar atslēdziņu, un tas galvu šūpodams un asti veicinādams sāk cilāt kājas un lēnām iet uz priekšu pa galdu. Meitenītē tas nemaz nav interesanti un liekas pat garlaicīgi, bet, lai nesarūktinātu tēvu, viņa klusītēm čukst. Mīļo tētiņ, esmu tev ļoti, ļoti pateicīga. Man šķiet, ka nevienam nav tik interesantas rotaļlietas. Bet, atceries, tu jau sen solīji mani aizvest uz zvērnīcu, parādīt īstu ziloni. Un nereizi neaizvedi. Bet paklausies man, mīļo meitiņ, jau saproti, ka tas nav iespējams. Zilonis ir ļoti liels. Sniedzis līdz griestiem, viņš nekādu neieies mūsu istabās. Un turklāt, kur es to ņemšu? Tēti, man nevajag tik lielu. Atved man kaut maziņu, tikai dzīvu, kaut vai tādu, kaut mazu zilonēnu. Mīļo meitiņa, es ar prieku visu darītu tavā labā, bet to nekādi nevaru. Tas taču būtu tas pats, ja tu pēkšņi man teiktu, tēti, nones man no debesīm sauli. Meitenīte skumji pasmaida. Tēti, kādas muļķības tu runā? Vai tad es nezinu, ka sauli nevar paņemt, tāpēc, ka tā dedzina? Mēnesi arī ne. Nē, es gribētu zilonīti, īstu zilonīti. Viņa lēnām aizver acis un čukst. Esmu nogurusi, piedod, tēti. Tētis saķer galvu un iesteidzas kabinetā, tur viņš kādu brīdi šaudās no kakta kaktā. Tad apņēmīgi nosviež zemē līdz galam neizpīpētu papirosu. Par to viņš aizvien no māmiņas dabūja brāzienu. Un uzsauc istabenei: Olga, mēteli un platmali. Priekšnamā iznāk arī sievas. Saša, uz kurieni tu? Viņa vaicā. Viņš smagi elpo, pogādams ciet mēteļu pogas. Mīļā Maša, es pats nezinu, uz kurieni. Tikai kā šķiet, es šodien pievakarē patiešām šurp pie mums atvedīšu īstu ziloni. Sieva bažīgi raugās viņā. Dārgais, vai tik tu esi vesels? Vai tev nesāp galva? Varbūt šonakt esi slikti gulējis? Es nemaz neesmu gulējis, viņš pikti atbild. Redzu, ka gribi jautāt, vai neesmu sajūcis prātā. Pagaidām vēl ne. Uz redzēšanos. Vakarā viss noskaidrosies. Un viņš pazūd skaļi aizcirstams ieejas durvis. Pēc 2 stundām viņš sēž zvērnīcā pašā pirmajā rindā un skatās, kā dresētie zvēri pēc saimnieka pavēles taisa visādus stiķus. Gudrie suņi lec, met kūleņus, dejo, dzied mūzikas pavadījumā, no lieliem kartona burtiem saliek vārdus. Pērtiķēni vieni sarkanos svārciņos, citi zilās biksītēs, staigā pa virvi un jāj uz liela pūdeļa. Milzīgi rudi lauvas lec caur degošām stīpām. Neveikls ronis šauj ar pistoli, beigās tiek izvesti ziloņi. To ir 3, 1 liels un 2 gluži maziņi, īsti punduri, tomēr augumā krietni lielāki par zirgu. Dīvaini skatīties, kā šie milzīgie, pēc skata tik neveiklie un smagnējie dzīvnieki izpilda visgrūtākos trikus, kuri nav pa spēkam pat visveiklākajiem cilvēkam. Īpaši izceļas vislielākais zilonis. Iesākumā viņš nostājas uz pakaļkājām, pēc tam sēž, stāv uz galvas, pacēlis kājas augšu, staigā pa koka pudelēm, staigā pa ripojošu mucu, ar snuķi pāršķir lielas kartona grāmatas lapuses, visbeidzot apsēžas pie galda un aizlicis priekšā salveti, gluži kā labi audzināts zēns ēd pusdienas. Izrāda beidzas, skatītāji izklīst. Naģas tēvs pieiet klāt tuklam vācietim, zvērnieces īpašniekam. Īpašnieks stāv aiz koka barjeras ar lielu melnu cigāru mutē. Lūdzu, atvainojiet, Naģas tēvs saka.
vai jūs nevarētu uz kādu laiku savu ziloni atsūtīt pie mums? Vācietis izbrīnā plati iepleš acis un pat atver muti, tā ka cigārs nokrīt zemē. Viņš krakstēdams noliec pakaļ, cigāru atkal iesprauž zobos un tikai tad iejautājas. Sūtīt ziloni? Pie jums? Uz mājām? Es jūs nesaprotu. Pēc vācieša acīm redzams, ka viņš arī grib pajautāt, vai Naģas tēvam nesāp galva, taču tēvs steigšus visus paskaidro. Viņa vienīgā meita Naģa sirgs ar kādu dīvainu slimību, kuru pat ārsti lāgā neizprot. Viņa jau mēnesi guļ gultiņā, kļūst ar katru dienu vājāka, vārgāka, ne par ko neinteresējas, garlaikojas un lēnām izdziest. Ārste liek viņu izklaidēt, bet viņai nekas nepatīk. Liek izpildīt katru viņas vēlēšanos, bet viņa neko nevēlas. Šodien viņai iegribējās redzēt dzīvu ziloni, vai patiešām tas nav iespējams. Un viņš saņēmis vācietais mēteļa pogas un drabošā balsī piebilst. Tā nu tas ir. Es, protams, ceru, ka man meitiņa izveseļosies, bet Dievs pasarg, ja nu pēkšņi viņas slimības slikti beidzas. Ja meitenīte nomirst, iedomājieties tikai. Mani taču visu mūžu mocīs doma, ka neesmu izpildījis viņas pašu pēdējo vēlēšanos. Vācietis rauc pieri un pārdomās iegrims ar mazo pirkstiņu berzē kreiso uzaci. Beidzot viņš pajautā. Cik tad jūs meitiņai gadu? 6. Manai Lizai arī 6 gadi. Bet ziniet, jums tas dārgi izmaksās, vajadzēs to ziloni aizvest pa nakti, un tikai nākamajā naktī atvest atpakaļ, pa dienu nedrīkst. Salasīsies pūka ļaužu un izcelsies skandāls. Tā nu iznāk, ka es zaudēju veselu dienu, un jums vajadzēs man samaksāt zaudējumus. Jā, protams, par to neraizējieties. Tad vēl, vai policija atļaus to ziloni ievest iekš to māju? Es visu nokārtošu, gan atļaus. Vēl viens jautājums, vai jūs mājas īpašnieks atvēlēs iekš savu māju ievest to ziloni? Atļaus, es pats esmu šīs mājas īpašnieks. Ahā, tas jau ir labāk. Tad vēl viens jautājums, kurā stāvā jūs dzīvojat? 2. Tas jau vairs nav tik labi. Vai jūsu mājā ir platas kāpnes, augsti griezti, liela istaba, platas durvis un ļoti izturīga grīda? Tāpēc, ka mans Tomijs 3 aršīnas un 4 veršokus augsts un 5,5 aršīnas garš. Turklāt viņš sver 112 pudu. Naģas tēvs uz brīdi nogrims domās, vai zināt ko? Viņš saka, brauksim tūlīt pat pie manis un visu apskatīsim uz vietas. Ja vajag, es sienās likšu paplašināt ieeju. Ļoti labi, zvejnītes īpašnieks ir ar mieru. Naktī ziloni ved ciemos pie meitenītes. Ar baltu segu uz muguras viņš lepni soļo pa pašu ielas vidu. Šūpo galvu un brīžiem saritina, brīžiem atritina snuķi. Kaut gan jau vēls viņam apkārt sanācis liels pūlis. Taču zilonis tam nepievērš uzmanību, viņš katru dienu zvejnīcā redz 100 cilvēku. Tikai vienu reizi viņš mazliet sadusmojās. Kāds puika no ielas paskrēja zilonim zem pašām kājām un sāka ākstīties slaistiem par uzjautrinājumu. Tad zilonis mierīgi ar snuķi noņēma tam cepuri un pārmet pāri naglām, nospraudītam žogam, kas atradās blakus. Garadavojs soļo ļaužu pūli un ņemas to pierunāt. Kungi, lūdzu jūs izklīst, kas jums te liekas neparasts, taisni brīnums, it kā nekad nebūtu uz ielas redzējuši dzīvu ziloni. Viņi tuvojas mājām, uz kāpnēm, un tāpat arī visādi ziloņi ceļā līdz pat ēdamistabai, plaši atvērtas visas durvis, kurām ar āmuru vajadzēja nodauzīt nost aizšaujamos. Tieši tāpat tika darīts kādu citu reizi, kad mājā nes iekšā lielu brīnumdarītāju svētbildi. Pie kāpnēm zilonis nemierpilns apstājas un iespītējas. Viņam vajag iedot kāds gardums, vācietis saka. Kāds salds bulka vai kāds cits, nu, Tomij, skaties man, Tomij. Naģis tēvs aizsteidzās uz tuvāko maiznīcu un nopērk lielu apaļu riekstu torti.
Zilonis izrāda vēlēšanos to norīt veselu kopā ar kartonu kārbu, bet vācietis viņam iedod tikai ceturdaļu tortes. Tomijam torte ļoti garšo, un viņš pastiep snuķi pēc otra kumos, taču vācietis izrādās gudrāks. Turēdams rokā kārumu, viņš pakāpienu pēc pakāpiena iet augšup, un Zilonis snuķi izstiepis, ausis plati atšāvis, spiests viņam sekot. Uz kāpņu laukumiņa Tomijs dabū otru tortes gabalu. Tā viņu atved uz ēdamistabu, no kuras jau iepriekš iznestas ārā visas mēbeles, un kuras grīda noklāta ar biezu salmu kārtu. Ziloni aiz kājas piesien pie grīdā ieskrūvēta riņķe, viņam priekšā noliek svaigus burkānus, kāpostus un rāceņus, vācietis novietojas blakus uz dīvāna, tiek nodzēsta gaisma un visi dodas pie miera. Nākamajā dienā meitnīte pamostas mazā gaismiņā un tūdaļ pajautā: kā tad ar Ziloni, vai viņš ir atnācis? Jā, ir atnācis, atbild māmiņa, bet viņš teica, lai Naģa vispirms nomazgājoties, pēc tam apēdot mīksti vārītu olu un iedzerot karstu pienu. Vai viņš ir labs? Jā, labs, ēd meitiņ, tūlīt mēs iesim pie viņa. Vai viņš ir jocīgs? Mazlietiņ, uzvelc siltu jaciņu. Ola tiek apēsta, piens izdzerts, Naģu iesēdina tajos pašos ratiņos, kuros viņa brauc, kad bija vēl tik maziņa, ka nemaz neprat staigāt, un aizripina uz ēdamistabu. Izrādās, ka Zilonis ir daudz lielāks nekā Naģa bija domājusi, apskatot viņu bildes. Augumā viņš gandrīz sasniedz durvju augstumu un garumā aizņem pusi no ēdamistabas. Āda viņam ir aupja ar lielām krokām, kājas resnas kā stabi. Garajai astei galā kaut kas līdzīgs slotai, uz galvas lieli puni, ausis milzīgas, izskatās pēc daģu lapām, un tās ir lejup nokārušās. Acis gluži maziņas, taču gudras un labsirdīgas. Ilkņi ir nogriezti īsāki. Snuķis kā tāda gara čūska, kas nobeidzas ar divām nāsīm, un starp tām atrodas garš kustīgs pirksts. Ja Zilonis snuķi izstiepti visā garumā, laikam viņš ar to aizsniegtu logu. Meitenīte nemaz nav izbijusies, viņa tikai ir mazliet pārsteigta par dzīvnieka milzīgajiem apmēriem. Toties auklīte, 16-gadīgā poļa, aiz bailēm ņemas spiegt. Ziloņa īpašnieks vācietis pieiet klāt ratiņiem un saka: labrīt, jaunkundze. Lūdzu, nevajag baidīties, Tomijs ir ļoti labs un mīl bērnus. Meitenīte vācietim sniedz mazo bālo rociņu. Esiet sveicināti, kā jums klājas, viņa atņem. Es nedrusciņas nebaidos. Kāds viņam vārds? Tomijs. Esiet sveicināti, Tomij, meitenīte saka un paloka galvu. Viņa neuzdrošinās Ziloni uzrunāt uz tu, jo viņš ir tik liels. Kā jūs šonakt gulējāt? Viņa arī Zilonim sniedz roku. Tas uzmanīgi ar kustīgo, spēcīgo pirkstu saņem un paspiež viņas tievos pirkstiņus. Turklāt daudz maigāk nekā ārsts Mihails Petrovičs. To darot, Zilonis šūpo galvu, un viņa mazās atšteles kļūst pavisam šauras. Tās itin kā smejas. Viņš taču visu saprot, vai ne? Meitenīte vācietim jautā. Kā tad? Pilnīgi visu, jaunkundze. Viņš tikai nerunā, vai ne? Tikai nerunā. Man, ziniet, arī ir meita, tāda pati maziņa kā jūs. Viņas vārds ir Liza. Tomijs ar viņu ir ļoti lielos draugos. Tomij, vai jūs esat dzēris tēju? Meitenīte vaicā Zilonim. Zilonis atkal izstiepj snuķi un meitenītei tieši sejā pūš savu silto spēcīgo elpu, un meitenītes vieglās matu cirtas plīvo uz visām pusēm. Naģa skaļi smejas un sit plaukstas, vācietis smej sulīgus smieklus. Viņš pats ir tik liels resns un labsirdīgs, tieši kā Zilonis, un Naģai liekas, ka tie abi izskatās līdzīgi. Varbūt viņi ir radinieki? Nē, jaunkundze, viņš nav dzēris tēju, bet viņš labprāt dzer cukurūdeni, tikpat kārs viņš ir arī uz bulkām. Tiek atnesta paplāte ar maizītēm. Meitenīte pacienā Ziloni, viņš ar savu pirkstu veikli satver maizīti un saliecis lokā snuķi, noglabā to kaut kur lejā zem galvas, kur viņam kustas jokaina trīsstūraina spalvaina apakšlūpa.
Var dzirdēt, kā maizīte švīks pret sauso ādu. To pašu Tomijs dara ar otru maizīti, tad ar 3., 4. un 5. un kā pateikdamies skurina galvu. Un aiz apmierinājumu viņa mazās atšteles top vēl šaurākas. Meitenīte priecīgi smejas. Kad visas maizītes apēstas, Naģa Ziloni iepazīstina ar savām lellēm. Palūkojies, Tomij, šo grezni ģērto lelli sauc par Soņu. Viņa ir ļoti labs bērns, tikai mazliet niķīga un negrib ēst zupu. Bet šī ir Nataša, Soņas meita. Viņa jau sāk mācīties un zina gandrīz visus burtus. Bet šī ir Matrjoška, mana pati pirmā lelle. Redziet, viņai nav deguna, galva ir pielīmēta un matu vairs nav. Bet vecinīte taču nevar dzīt laukā no mājas. Vai nav tiesa, Tomij? Viņa agrāk bija Soņas māte, bet tagad mums kalpo par virēju. Nu, Tomij, parotaļāsimies, jūs būsiet tētis un es māmiņa, bet lelles būs mūsu bērni. Tomijs ir ar mieru, viņš smejas, saņem Matrjošku aiz kakla un grasās ielikt sev mutē, bet tas ir tikai joks. Mazliet pazelējis lelli Zilonis atkal to noliek meitnītei klēpī. Tiesa gan maķenīt slapi un saņurcītu. Pēc tam Naģa viņam rāda lielu grāmatu ar bildēm un paskaidro. Tas ir zirgs, tas ir kanārija putniņš, tā ir šautene. Redz, kur putnu būrītis, redz, kur spainis. Spogulis, krāsns, lāpsta, vārna, bet šis te, skaties, ir Zilonis. Nemaz nav līdzīgs, vai nav tiesa, vai tad ziloņi Tomij mēdz būt tik maziņi? Tomijs domā, ka tik mazu ziloņu pasaulē nekad nemēdz būt. Vispār viņam šī bilde nepatīk, viņš ar snuķi satver lapuses malu un pāršķir. Pienāk pusdienu laiks, taču meitenīte nekādu nevar dabūt projām no ziloņa. Tad nāk talkā vācietis. Atļaujiet, es visu nokārtošu, viņi pusdienas paēdīs kopā. Viņš pavēl Zilonim apsēsties, Zilonis paklausīgi apsēžas, un visā dzīvoklī nodreb grīda. Skapī iešķindas trauki, un apakšējā stāv iemītniekiem no griestiem sāk birt nost apmetums. Meitenīte apsēžas pretī Zilonim. Starp viņiem noliek galdu, Zilonim ap kaklu apsien galdautu, un jaunie draugi sāk ēst pusdienas. Meitenīte ēd vistas zupu un kotleti, Zilonis dažādas saknes un salātus. Meitenītei dod izdzert mazītiņu glāzīti heresa. Zilonim siltu ūdeni ar glāzi ruma, un viņš labprāt no bļodas ar snuķi izsūc šo dzērienu. Pēc tam abi dabū saldo ēdienu, meitenīte tasīti kakao un Zilonis pusi no riekstu tortes. Vācietis tajā laikā kopā ar tēti sēž viesistabā un ar tādu pašu laputiku kā Zilonis dzer alu, turklāt lielā daudzumā. Pēc pusdienām atnāk tēva paziņas. Tos jau priekšnamā brīdina, ka šeit atrodas Zilonis, lai tie nenobītos. Iesākumā tēva paziņas netic, bet vēlāk ieraudzījuši Tomiju neziņā mīņājas pie durvīm. Nevajag baidīties, viņš ir labs, meitenīte to smierina. Taču paziņas aši aiziet uz viesistabu un, tur nenosēdējuši ne 5 minūtes, aizbrauc projām. Pienāk vakars, ir jau vēls, meitenītē laiks iet gulēt, bet viņu nekādi nav iespējams aizdabūt prom no Ziloņa. Viņa iemieg tam blakus un viņu ratiņos aizved uz bērnistabu. Viņa pat nejūt, kā tiek noģērbta. Tonakt Naģa sapnī redz, ka viņa apprecas ar Tomiju. Un viņiem ir daudz bērnu, mazu jautru zilonēnu. Zilonis, kurš naktī ir aizvests uz zvērnīcu, arī redz sapnī mīļu jauku meitenīti. Bez tam viņam rādās sapņos milzīgas riekstu tortes, tik lielas kā vārti. No rīta meitenīte pamožas spirkta un tāpat kā senāk, kad bija vēl vesela, skaļi un nepacietīgi sauc tā, ka visa māja skan pieniņu. Izdzirdējusi šo saucienu, māmiņa savā guļamistabā priecīgi pārmet krustu. Tomēr meitenīte tūdaļ atceras vakardienu un vaicā, un Zilonis? Viņai tiek paskaidrots, ka Zilonis aizgājis mājās, tam svarīgas darīšanas. Zilonim ir bērni, kurus nedrīkst pamest vienus.
Viņš lūdzas Naģai nodot sveicienus un pasacīt, ka gaidot Naģu ciemos, kad viņa būšot vesela. Meitenīte šķelmīgi smaida un paziņo: pasakiet Tomijam, ka es jau esmu pavisam vesela.